Ņemot vērā gaisa temperatūras pazemināšanos un iepriekšējo dienu laikā izkusušā sniega sasalšanu, SIA Jēkabpils pakalpojumi 8. februārī jau no 3 naktī nodrošināja ielu un ietju tīrīšanu un kaisīšanu savā atbildības teritorijā. Lai nebūtu slidens, kaisīšanas darbus daudz dzīvokļu māju pagalmos veica arī SIA Jēkā namu pārvalde. Tomēr ielu stāvoklis daudzviet ir neapmierinošs. Pārvietošanos apgrūtina gan nenotīrītā ledus kārta un iebrauktās rises, gan pēļķes. Sevišķi izteiktas problēmas ir daudz dzīvokļu māju mikrorajonos. Visur vienādi, visās pilsētās ir problēmas ar tām ielām. Jo te arī pat ar ūdeni notekas ir kaut kur, bet viņas jau aizsilst. Tie biežie laika apstākļu maini daudz nosaka to stāvokli ielu. To ir atkusnis, tu uzsalst. Kaisi ir kaisa, jā, bet tik tas ūdens tajā. Nu, mums tagad tāds gadalaiks. Neko tur neizdarīt labāk. Namu pārvaldē skaidro, ka teritorija pie daudz dzīvokļu mājām tiek regulāri tīrīta un kaisīta, bet notīrīt var tikai virsējo sniega kārtu. Apakšā bija pliks ledus, un mūsu tās gumijas, kas mums ir tiem traktoriem apakšā, teiksim, tām lāpstām, viņas to ledu viņas neņem. Kā mēs noņemam gumijas, ejam ar metālu, tā mēs salauzam, paceļam no tās ūdens kanalizācijas apu pāku. Un atkal nav tas risinājums. Arī liela jau tā problēma ir tad, kad mēs ejam to lielo aplikā, saka, traktoru tehniku pārsvarā visur jau ir māju pagalmos saliktas automašīnas. Un tad, kad mēs braucam šī te lāpsta, bieži vien ir risks jau aizķert tās stāvošās mašīnas, tik varam, tik izbraucam. Un bieži vien arī to mašīnu stāvošo dēļ mēs netiekam pavisam ideāli visur izbraukt. Gan namu pārvaldē, gan uzņēmumā Jēkabpils pakalpojumi uzsver, ka ielu kaisīšana un tīrīšana notiek tik bieži, cik to ļauj laika apstākļi un finanšu resursi. Turklāt mazajām ieliņām, kas klasifikatorā atzīmētas kā D klases ielas, nav normēts pieļaujamais sniega un ledus biezums. Ņemot vērā, ka ikviena tīrīšanas un kaisīšanas reize pašvaldībai nozīmē izmaksas, mazāk prioritārajās ielās šie darbi tiek veikti reti. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.